Zaļā Latvija šoreiz par permakultūru. Nu, ko nu katrs ar to saprot? Vienam tie ir tupiņi salmos audzēti, citiem pat vesels dzīvesveids filozofija, kā piemēram Smiltenes novada atvērtajā saimniecībā Zadiņa, kur pēc permakultūras principiem saimnieko trīs ģimenes. Atvērtā saimniecība pieņem arī interesentus, kas vēlas uzzināt kaut ko vairāk gan teorijā, gan praksē par permakultūru. Kad es tur ierados, jāteic, manu uzmanību pievērst tāda īpašas konstrukcijas būris, ko vietējie sauc par vistu traktoru, esot ļoti tipiska permakultūras ierīce. Tā, tas ir vistu traktors. Vienas vai dažu mājasaimniecību vajadzībām, visus uztur zāli mazā augstumā, nodrošinās pret plēsīgo putnu uzbrukumiem un citām ietekmēm no malas katru dienu, ja, pāris reizes pavalku tālāk, ja, un turpinu uzturēt mazu zālāju klājāt, kas ir šeit. Pavasaros, kad ir putnu gripas, uzliesmojumi arī viņas ir legālas, jo savvaļas putniem nav pieeja viņu ūdenim un viņu barībai. Sakot, viņas atrodas ārā, pat tad, kad citas vistas tieši kūtī. Un kā tad dēj? Labi? Dēj labi. Šis jau ir mazliet vecāks dēj šeit. Šajā galā es atnāku šeit, netraucēju viņām. Atveru vaļā. Ja, tur viņas dēj. Vienā otrā pusē tiek klāt. Dēj parasti no rītiem. Pēcpusdienā vairs nav ko ņemt. Iekšā ir laktas, sēžu pa nakti augšā virs zemes. Tātad rakstīts oficiālais vistu traktors. Kā redzējāt, permakultūra dod priekšroku ērtiem un praktiskiem risinājumiem. Un tas pats arī dārzā. Augsne jāapklāja ar mulču, lai mazāk jālaista un aiztur nezāles. Starp citu Zadiņos trāpījos tieši brīdī, kad tur notika gan kursi, gan apsējības. Un tas bija pašā maija sākumā. Pagad, cik tālu tu iesēji? Šeit, nekulēt šeit. Abas divas rindiņas? Jā, abas divas rindiņas, šitā divas un pus. Tā ir labi. Kājā. Tāpat kā burkāns reti. Ar reti, jā? Jā. Pusi. Mulčas uzdevums ir aizturēt dārzā arī neiederīgās zāles. Jāņem vērā, ka permakultūrā nesaka nezāli, jo katrai zālē dabā ir sava vieta. Jautājums tikai vai jūsu dārzā. Nu, grūtāk Zadiņos ejot ar gārsām, nu, apmēram tāpat kā man. Līdz katru pavasari saimnieks nostājoties dārza galā un saka, nu kurš kuru? Kā vajadzētu tāds mans draugs. Vajadzētu atstāt šito visu sakni? Vajadzētu nogriezt? Kāpēc? Vai? Nē. Kur griezt? Nu, kur šito griezt? Nē, šito. Miet sakni. Bet to sakni jau vajag izvilkt. Nē, vajag. Nu, te viņi nav daudz, kāpēc pārskatot tās. Tās tās tavs draudzenes gārsas, jā? Jā, nu tā, man liekas, viņas draudzenes daudziem ir. Man mēs, arī. Daudziem dārziem. Es nezinu, kā no viņām ordās. Pesto taisīt. Pesto, bet podagru viņas esot novēršot. Es domāju, ja man būtu laiks biežāk nāk, es viņas pa vasaru varētu, teiksim, septiņas reizes nogriezt. Es domāju, ka palikt mazāk, bet es viņas novēršu, varbūt, es viņas te atnāku piesedzu vai nopļauju trīs reizes pa vasaru, tad ir pa maz. Man liekas, vajag septiņas, desmit reizes. Mulča tik labi aiztur mitrumu, ka, piemēram, Zadiņos vasarā neesot pa dārzs jālaist, ja nu vienīgi uznāk kaut kāds ļoti liels karstums. Bet tikai pie nosacījuma, ja augsne netiek savandīta. Lai tā piekļūtu skābeklis, tiek izmantotas īpašas konstrukcijas dakšas, ar kurām zeme tiek maigi izcilāta. Probably you can as well. So this also can be... Yeah. Yeah, make sure that don't... Tā ir platā dakša, lai nodrošinātu skābekļu pienes augsni nevandot, neārot, nekultivēt uz riņķi. Bet te bija jautājums, kur tādu dabūt? To uztaisīt pašiem, sarunāt kādu, kurš prot metināt. Zadiņu ļaudis uzsver, ka permakultūrā jau nav pats galvenais, ne salmos audzēti tupeņi vai citas kultūras vai pat vistu traktors, bet dzīvesveids, kurā ir trīs galvenie ētikas principi – rūpes par zemi, rūpes par cilvēku un taisnīga sadala. Tālūk! Jā,
Oh, there's fire. Yeah. And if it's fire, then it's just keep running. Yeah. So.